Cik tālu viņi var grebūt? Nu, viņam ir tur tās savas distances. Nav baigi tālu, bet nu... Tu vari arī ķipa uz zemes, un viņš tev tā kā ātrāk spries tiks. Tad viņi ir 5. Nē, 5. Tā ir drapi. Nu, jā. Mans headshots neskaitās, vai ne? Viņa, tā kā tu var sahīt. Ah, ok, makes sense, jā. O, rek man priekšē. Jā, rek. What? 42 šildi. Viņi divi. Viens pa labi. What? Nu... Jei! Vēl viens tur bija. Vēl viens? Nē, es novācu. Kur tas man ir lamev. Davai. Pagal līdz tam busam jātiek, vai viņš savā kāp? Tevi jāuzbūvējies augšā, un tad jāturē būtu. Tur vēl tā kā jāapstiprin, ka tu esi pie tā busa vai kaut kas tāds? Jā. Nu, ķipa jāiedot tā lama. Kur viņš ir? Neko esi? Augšā. Kāpēc viņš viņu tā metā? Tā kā tirsā, līdz viņai dabildot. Nē, tur ir 200 ar. Nē! Nu, suns tu smirdīgais. Protams, man nav matram. Ok, es te nomiršu ātrāk. 200. Kur viņš ir? Man, tev vajag bildot. 200 pie akmens. Viens nāk no saltīsta. Viņi nosnaupo. Saltīsta. Tu divi gabali. Divi gabali saltīsta. Jā, jā. Viens tekvots, bet šildē. Tu dabūsi? Nezinu. Ok. Nē, jau tu tieši tagad palīdzi. Viens nokiet. Mūs prom. Ok. Es nezinu, kā mēs tikko to izdarījām, bet... Knapi izskatījās. Tā ir mēģi tikt augšā. Man atriekārši uz būs. Man nepietiks materiāli, tev jābildo. Jau pietiks, tu jau apsēsti to materiālu. Ah, 400 lol, man tikko nebija. Oh, sveicināt lagi. Un? Kas jāspiež? Ej, būs. Jūjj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 j
O, 105, neko esu. Kādam raķets mums ir? Uvus šāju ar sniper. Oho! Kādā sakarā ir tikai... Labi. Tāda sajūta, ka tu ir kāds mūs. Es nezinu, ka ar kuriem ir čīsi, kuriem ir lošos. Ir dēļ. Maucums busiņu. Nākat. Domājiet jau? Nu tā kāds starpīgi maucumu novinēsim, tad nākamo varam pamuļķoties. Let's go! GG! Čatiņa! Maucu turiem, iedzēšu šildu. Kādam ir mini šildu? Viens rekumā priekšā simts uz pelēkās mājas jumtas. Nolts lē. Nu tev nopietni! Tev man bija jāatņem tas prieks nostāni. Okay. Divi, trīs. Viens noks. Nice. Mēs tikā pušojam. No materiāli. Да.
Ekstrem tev ir galvas. Es zinu, Marips. Nolās, tu kolējā. Nē, nostīloja man kill tikko. Jā, jā, jā. Oho, kā vaci izbēloja. Tas bija labs. Ok. Bet viņi, man liekas, 3 tikai nav 4. Nā, vēl viena lama ir. Nu, reka, viņš pēl... Nē, viņš... Viņš paņēma busiņu. Mēs viņu... Viņš busiņu paņēma. Batmans nopiet. Ok, Batman ir bots. Mēs... Jē. Ok, mums jāpaņem tagad vienkārši autiņš. Es domāju vienkārši gaisni, kamēr tas pēdējais parādīs. Viņš jau paņēma busiņu. Viņš 15 grādos. Nu jā, nu. 4 lai. Mums tagad vienkārši jāpaņem. Tas vēlreiz. Nav materiāli. Bet, rekursēja savu vērš, paga. Zlaks, lec lejā, es esmu zem tev. Ai, šit paga vēl zem, ā, rekur ir jā. Vienu nonakoju. Divus nonakoju, what? Ah, nav sniper lodi. Es tev vienkārši solo spēlēju izskatās. Normāls barič. Reklam, kam tu vēl jāpaceļ. Ejiet, izvēlaties, draugi, ko jums vajag te? What the fuck? Pie manim? Headshots. Es sarkans iekrast. Kur viņš ir? Augšā. Nosi tam viņu lejā vienkārši. Ok. Ok. Mīs Jesus. Labā. Okay. Nu šo? GG čatiņa. Evo, 3 purni palikuši. Nu nē, kāpēc tas lamas čels nestāvēja? Kurva! Jai. Viņš zonā. No zonā. Viss, GG. Lol, es uznesīšu vēl labu, kur busi. Nepieskaitījās. Varbūt jau viņi bija pacēlis. Atkal es ar galvu busēs. Ak, Dievs, jūs tā lazatoja. Redz, viņš starp tevi un mani. Nice. Noks vienam. Nice. Otrs ir, kas šau rītīgi log. Man nav log rage weaponī. Nice. Nice. Oh. Te vēl viens ir. Šis kam pēdās. Da. Tu var ņemt viņu. Kur viņš ir? Ā, redz. Ietagoja 90. Vēl viens. Mīs jūs trīk. Pēc 5 šīl. Tas suns mums atvedīt. Nā, nī. Reiz, tu esi mūsu.
CB. Nav tā pī. Lai viņš papīko. Nošau sienu. Ah, oh, okei. Okay. Nice. Tik kāds šals varēja? Suns tāds! Suns! Ane, vēl viena mašīna! Ak, Dievs, nokrita. What? Es gandrīz nokritu lejā. Knocks. Nice. Tagad tie pēdējie divi. Viņi pīko! 75. Tu būs hedžis. Oi, baki lažā. Nu, papīko. Knocks. Es saku, es viņus trīs reizes katru nonokoju no šitiem. Mīnus 105. Nu, viņš nepaspēja pat nolēncēties, tu dzēļ. Nē, es čiži. Pie manis viens. Jā, redzu. Emčas, pa kreisi Emča, tak pasties uz teftel. Kur viņš ir? O, pie manis! What? No trapu. Bondrs ir tik skaļš. Jā. Nu, nu es no tiltadiem tirpēc. Let's building. Building wars. Блин, мокро. Пе jums nolats vēl viens. Ah, tev pie manis ir šit te. Čels aizlančojies. Piecel, piecel, piecel kāds. Viss nav 50 pret 50. To čelu nošāvēt? Nu to jā. Viņš ir sautā. Rek, tepat priekšā! Nē! O, knapi! LOL! Skins nesagā. Tev mugurā ekspēdējās. Davai. Easy.
Ekstern, nu ne arăt ce au. Tuvākos. Nebaļies, tiesa. Mani kaut pat neredzēja. Ok, tas vēl ārā aizmēr. Viens ietagot 150. Oi. Viņš lauzem tevi seksa. Ok, man ir pārlādus. Lauzem. Dabūj? Nā. Augšā! Ko tu būvējies te? Parlamēt. Beidzu. Sēršdesmit headshots incoming. Ai, gar galvu! Kurā? Nu, tu riski, jā. Sēž uz jums. Viens ir 330. Rūkens jau jau. 330 pa kreisi no tevi sekstam tuvu ļoti. Tagos 100. Ok, redzu. Reca, nops. Trāpīgs ietagot augšai. Knocked. Kur augšā? Nu, viņš tieši pietupā. Augšā. Viens ir apakšā, viens ir augšā. Rek, čals, viņš vienkārši dejoja pa mani, un es ar viņu dejoju kopā. Oh, yes. Un tad ierubīja pavarītī.